Šodien vairākas stundas elektrības cena biržā bija apaļa nule. Tāda pati situācija arī rīt, un tas tādēļ, ka brīvdienās patēriņš ir zemāks, bet vietām Eiropā saulainas dienas un daudz elektrības tiek saražots no saules enerģijas. Bet elektrības cenu kritums ir viens no satraukuma iemesliem Latvijas saules parkos, arī topošajā saules energostacijā Zilupē, 8 km attālumā no Latvijas-Krievijas robežas. Par to stāsta Dinija Jemeļānova. Uz Paugura, kur agrāk kārokot zemi atklājies vietējie izgāzuši atkritumus, drīzumā zilupiešiem tiks ražota zaļā enerģija. Uzņēmums Saules enerģija šeit iegulda 2 miljonus eiro. Izrēķināts, ka tas ir to vērts, jo piemēram vasaras periodā, kad upes ir sausas un vējš pūš mazāk, elektroenerģijas trūkst. Pagājušajā gada jūlijā tie bija 330 tūkstoši megawatt stundas, kas bija deficīts tieši Latvijā. Nu, tādā perspektīvā, ja šeit mēs saražojam mēnesī aptuveni tieši šajā parkā 500 megawatt stundu, nu, tad tādā vienkāršā matemātikā būtu jāuzbūvē aptuveni 700 šādi parki, lai mēs nokompensētu šo deficītu. Šis ir pirmais no 9 parkiem, turklāt viens no mazākajiem, ko uzņēmums būvēs Latvijā. Pat ja pašvaldību būvvaldes ir atsaucīgas, jāpārvar citi šķēršļi. Piemēram, trūkst konstruktīvo elementu. Rūpnīcas, kas ražo šīs komponentes, ir ļoti noslogotas. Pat varētu teikt, ka pārslogotas. Un tā ir liela māksla norganizēt tieši šo te visu saulēcīgu piegādi. Sarežģītākās komponentes, protams, ir invertori. Tātad šī te čipu problēma visā pasaulē, tas ir sagaidāms tikai jauna invertori šī gada beigās. Industriālos saules parkus būvēs arī Enefit Green, taču tie vēl ir izstrādes stadijā. Paralēli Enefit nodarbojas arī ko citu, mudina jau esošus uzņēmumus izbūvēt to teritorijās saules parkus pamatā savam patēriņam. Tie uzņēmumi, kuriem pašiem ir pieejams jaudas, viņiem ir daudz vieglāk arī izbūvēt šos parkus. Ja mēs skatāmies uz industriālajiem parkiem, tad tur varētu būt atsevišķiem reģioniem problēmas, ņemot vairāk, kad pieejamās jaudas ir ierobežotas. Kopš par rezervētajām jaudām piemēro maksu, tās ir nedaudz atbrīvojušās. Atzīst uzņēmumā sadales tīklus. Jāatzīmē, ka pavisam lielo saules parku veidotājiem jāgriežas pie uzņēmuma augstsprieguma tīklus. Mēs redzam ļoti lielu intensitāti tieši uz parku realizāciju. Šogad, šī gada, pirmajos 5 mēnešos mēs esam pieslēguši tīklā gan jaudu, gan skaita ziņā vairāk saules parku. Un šie ir, teiksim, tādi lielie jau saules parki nekā vēsturiski kopā. Sadales tīklā gan norāda, ka nostiprinās baža, kur tiks likta saražotā enerģija, ka tā nebūs vajadzīga. Jo, ja īstenosies visi pieteiktie projekti, saulainākajās gada dienās būs enerģijas pārprodukcija. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.